Šo svētdienu evaņģēlijas būs no Marka evaņģēlija 1. nodaļas. Runa ir par kādu spitālīgo, tas nozīmē lepras slimo cilvēku, kurš Jēzum saka, ja gribi, tu vari mani darīt tīru. Un mums, protams, arī pirmais iespējas ir tāds, ka kāpēc gan Jēzus negribētu to darīt. Un viņš arī tā atbild, es gribu, topi tīrs. Un lepra, jeb spitālība, ir grēka simbols. Un tas nozīmē, ka šajā brīdī Dievs arī šo cilvēku dziedina ne tikai fiziski, bet arī garīgi, viņa dvēselē, no viņa dvēseles un gara slimības var dziedināt. Un ko Jēzus iesaka, kā tādu instrukciju, kas viņam būtu tālāk jādara, nevienam neko nestāsti, parādies priesteriem un par savu šķīstīšanu saliec upuri. Protams, mums rodas jautājums, bet kāpēc nedrīkst stāstīt citiem? Taču viņš ir piedzīvojis brīnišķīgu dziedināšanu, un lepras slimie viņi bija izraidīti no sabiedrības, un viņš gribēja ar šo prieku varbūt padalīties. Kāpēc Jēzus viņam to aizliedz? Ja vēlaties uzzināt vairāk par šo evaņģēlija fragmentu, kā arī par citiem svētdienas lasījumiem, nāciet uz baznīcu, uz svēto misi un dzirdēsiet izvērstāku svētrunu.